Re, viss ēters ir te! Mūsu valsts ieguvums no obligātā militārā dienesta būtu minimāls. Rūpīgi jāizvērtē citi risinājumi. Tā rīta panorāmā šorīt izteicās bijušais NBS komandieris, atvaļinātais ģenerālmajors Juris Maklakovs. Ir citi risinājumi, kā to panākt. Man tā liekas, zemesardze ir viens no veidiem, kādā veidā var atrast veidus, piesaistīt cilvēkus, piesaistīt jaunatni un piesaistīt uz laiku, uz brīvdienām un šajā gadījumā tādā veidā apmācīt un sagatavot. Otrs, mēs tiek ieviest arī valstiskā apmācība vidusskolās. Tas arī veids, kādā veidā to darīt. Bet obligātais militārais dienas vai valsts aizsardzības dienas tika analizēts 2004. 5. 6. Gadā un atbilstoši viņš tika likvidēts. Tad arī tika mēs pienācām pie tiem secinājumiem, kāpēc mēs atsakamies.